Re! Viss ēters ir te! Jaunmāru pēc apzaktas Ukrainas aizstāvjiem paredzētās automašīnas, kuras ziedojuši vai nu paši auto īpašnieki vai arī tās nopirktas par saziedoto naudu. Daļai auto, kam jādodas uz fronti Ukrainā, nozagt akumulātori. Policija sākusi izmeklēšanu un temat turpina Judīta Čunka. Līdz šim šķita, ka cilvēki neaiztiks automašīnas, redzot, ka tās paredzētas Ukrainai. Taču nu tās būs jāuzmana, saka Twitter konvoja pārstāvji. Mūsu mehāniķi gribēja braukt kārtējo mašīnu iekšā pārbaudīt, secināja, ka nelec. Domāju, nu labi, nevar vienu iebraukt, tad mēģinās ar nākamo. Tā arī nelec. Un tad sāk skatīties, kad veselam baram ar automašīnām ir pavērts priekšējais motoru pārseks vaļā. Zādzība pastrādāta naktī uz 4. oktobri. Nozagts 21 akumulators un viens riepu komplekts. To nevar izdarīt ātri, acīm redzot zagļi iepriekš bija skatījušies un gatavojušies. Ļoti smuki, viss ir atskrūvēts, nekas nav nogriezts. Nu. Šai te automašīnai ir izsists loks, bija iekšā labu riepu komplekts. Blakām ir mašīna, nu, kurai tās riepas vienkārši stāv iekšā. Un tās neviens nav aizticis. Tātad kādam ļoti vajadzēja tieši vieglās mašīnas riepas. Frontei paredzētie apvidus auto stāv ceļa malā. Iespējams, kāds jauns Mārupes iedzīvotājs garām braucot naktī no pirmdienas uz otrdienu ir redzējis ko aizdomīgu. Iespējams, zagļi akumulātorus aiznesuši metālu lūžņus pircējiem. Ja nu tie akumulātori te pat kaut kur rajonā ir, nu tad pa nakti atnākiet, noliekiet viņus atpakaļ. Uzskatīsim, kad ar to arī tad lieta būs beigta. Valsts policija sākusi kriminālu procesu par noziedzīgiem nodarījumiem pret īpašumu. Tik skaidroti notikušā apstākļi un motīvi. Valsts policija aicina atsaukties iedzīvotājus, kuriem varētu būt informācija par personām, kas saistīts ar šo noziegumu, vai kuriem ir cita izmeklēšanā noderīga informācija. Šis ir pirmais nepatīkamais atgadījums, ar ko saskāries Twitter konvoja komanda un brīvprātīgie, kas jau pusgadu remontē un ved automašīnas ukraiņu karavīriem. Vēl jau nepatīkamāk tas ir tiem cilvēkiem, kas ir ziedojuši savu naudiņu, ziedojuši mašīnas, lai varētu aizbraukt uz Ukrainu. Protams, kad visi jau mēs esam šeit uz tādu pozitīvu viļņu, ka liekas jau, ka daram pareizu lietu un atbalstam Ukraiņu šajā cīņā. Nu, tāds pirmā tāda, laikam, lielā darvas karotīta, bet nu, neko. Daļai apzakto automašīnu šodien bija jābrauc uz Ukrainu, un tās arī dosies ceļā. Ir atrasti jauni akumulātori, ko bez maksas sagādājuši rezerves daļu tirgotāji. Twitter konvojs uz Ukrainu devies jau vairāk nekā 50 reizes, un ukraiņu karavīriem jau nogādāts pāri par 700 auto. Judīta Čunka, Sandris Polis, Latvijas televīzija.